Bet tagad pastāstīsim par kādu jaunu muzikālu un joku pilnu koncertu izrādi. Laimes formulu un Laila Ilze Purmaliete, dziedātāja un komponiste. Labrīt! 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 Jūs šo izrādi veidojat kopā ar aktieri Jāni Paukštelo. Jā, tieši tā. Man liels prieks, ka viņš man uzaicināja kopā veidot jaunu programmu. Mēs gan agrāk dažas reizes arī bijām kopā muzicējuši, bet nu, tā bija viņa ideja. Un es jau kādu ilgāku laiku arī biju tikai vairāk nodarbojusies ar producēšanu. Nebija tik ilgi kāpus skatos kā dziedātāji, bet nu, tā kā viņš man piedāvājas, esmu ļoti priecīgi. Un tagad mēs dziedam un spēlējam šo izrādi. Es saprotu, ka dominē mūzika, bet ir arī joki. Dialogi, skeči, kā jūs stāstījāt? Jā, jā, nu, Jānis ir izcils aktieris, un es arī no viņa pamācos. Paskatīties caur humoru prizmu uz daudz ko dzīvē. Nu, kā, nu, cilvēki ir ļoti dažādi, un izpratni par laimi tieši tādēļ ir ļoti dažādi. Nu, cits, piemēram, domā, ka laimi var atrast internetā. Nu, tur viņš arī to atrod. Un vairs nekad neizlaiž no rokām ārā savu mobilo telefonu, kurš pieslēgts internetam. Neiziet no interneta vairāk, bet pastāstiet mazliet vairāk, kāda ir, kas skan koncertā, kāda ir šī mūzika? Nu, pamatā mūzika ir manas dziesmas, ko es esmu sarakstījis ar dažādu dzejnieku vārdiem, gan Māra Zālīte, gan Imants Ziedoņi. Un ir dažas dziesmas, kuras ir piedāvājis dziedāt pats Paukštelo, sakarā ar to, kad šogad ir viņa skatos partneri Harijs Panauska 60 gada. Un tad mēs arī pieminam to un nodziedam divas dziesmas pa godu arī Harim. Bet ir arī tāds kāds galvenais vadmotīvs šai izrādē, vai tā ir tāda, nu, eleganta kompilācija ar šiem visiem minētajiem elementiem, ko mēs runājam? Nu, tā ir tā laimes meklēšana, atrašana, kur to var atrast vispār. Nu, protams, mēs beigās nonākam pie tā kopsaucējuma, kad laimi esam mēs viens otram. Jo mēs viens bez otra nevaram piepildīt vispār savu dzīvi un savu laimi. Mums vajadzīgi tie cilvēki, kas ir ap mums. Tā ir viena no, nu, pamatvērtībām. Un tas pats arī Latvijai. Bez mums arī Latvija nevar būt Latvija. Un arī mēs esam Latvijas laime. Un šogad Latvijai simts. Mūzika vairāk liriska vai jestra? Gan. Ir arī tādas atsevišķas arī liriskas dziesmas ir. Nu, piemēram, Laukas jau lakatā. Tas ir arī tas katram mums sākotne, mūsu vecmāmiņas. Par to mēs arī pieminam. Bez tā mēs ar laimi nebūtu atraduši. Bet arī pieminējāt, ka simtgadēji šis koncertu uzvedums savā ziņā ir veltīts. Un rīt būsiet Gulbenē, bet visā Latvijā plānojat turpmākā gada laikā. Kā teicāt, vismaz 50 vietās vismaz, ir jābūt. Vismaz, jā. Mēs noteikti brauksim gan, kur mūs aicinās, gan paši arī daudz, kur atradīsim tās vietas, kur mēs noteikti arī gribam aizbraukt pie mūsu klausītājiem. Nu, un tad kopā priecāsimies par dzīvi un atradīsim atbildes uz būtiskiem jautājumiem. Uz pašiem būtiskākajiem, pat varētu teikt. Lai jums veiksmīgi šī tūra, kā saka. Paldies!